Izkrāsoti karavīri ar agresoru valsts Krievijas uzšuvēm. Šādus darbus atgriežoties no bērndārza Rīgā Ķengaragā vecākiem parādījis viņu sešgadnieks. Tas notika decembra pēdējās dienās. Es gāju pakaļ savam bērnam uz bērndārzu. Tad bērns iedeva man kā ierasts savus zīmējumus, kurus bija zīmējis bērndārzā. Un es šokāds pamanīju šādas bildes. Es uzskatu, ka tas nav normāli. Es tur saskatu Krievijas simbolus, un man tas nav pieņemami. Bērndārzā nevēršos, jo man ir bail, ka mans bērns zaudēs vietu bērndārzā, un es arī baidos, ka pret viņu tur varētu vērsties. Bērna vecāki vēlas būt anonīmi, viņu vārdi ziņu dienesta redakcijā ir zināmi. Bērndārza vadība tikmēr apšauba notikušo. Šajā bērndārzā mācās 220 bērni jauktās grupiņās. Latviešu bērni kopā ar krievu un ukraiņu bērniem. Iestādes vadītāji pat nepieļauj domu, ka attēlus ar Krievijas karavīriem būtu izdalījis kāds no iestādes personāla. Inesa Sapeško, kura vada Rīgas 224. Bērndārzu, stāsta, ka saņemot jautājumu no Latvijas televīzijas, izstaigājusi visu iestādi un meklējusi attēlu, kura kopiju bijām izsūtījuši. Es esmu izstaigājusi visas grupas, nebija teikusi nevienam pedagogam, kāpēc es, bet es to daru katru dienu, ikdienas tas darbs mans ir. Un es aizgāju paskatīties tās visas lapas, kuras varētu būt, ja viņas būtu, jebkurā grupā, tad viņas tur būtu. Viņa stāsta, ka neatrodot šādu zīmi, uz vietas bērndārzā kopā ar pedagogiem meklējuši internetā un atraduši tādus populārā datorspēlē. 100% pedagogs neviens to izdarīt nevarēja. Es domāju, ka tas ir atnesis varbūt no skolas kaut kādu, varbūt brālis vai nu, kāds ir iedevis. Un tas izkrāsojas, ar šīs ir padalījis. Nu, tikai tādu es varu pieļaut domu. Šādam skaidrojumam sliecas ticēt arī par pirmsskolas izglītību atbildīgais Rīgas domas departaments. Protams, nav normāla situācija, ja skolotājs kaut ko tādu nav pamanījis, jo nu, skolotāja tiešais pienākums arī ir sekot tam, ko arī dara bērni mācību procesa laikā. Ja arī tiešām skolotājs tādu materiālu nav izplatījis, ko es arī ļoti gribētu domāt, ka tā nav bijis. Ja atklātos, ka materiāls dalījis pedagogs, tas tiktu vērtēts individuāli. Plašāk vērtēt būtu iespējams, ja vecāki vērstos pie pirmsskolas vadītājas vai Rīgas domas izglītības kultūras un sporta departamentā. Zandozo Balodēgars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.